Lieldienu laikā Ķīna pie Taivānas atkal sarīkoja militāros manevrus spēka demonstrēšanai. Iesaistot desmitiem kaujas lidmašīnu un kuģu, tika simulēts uz salas esošās Taivānas aplankums, kā arī triecieni pa mērķiem gan Taivānas salā, gan apkārtējos ūdeņos. Ķīnas televīzija arī publicēja animāciju, kurā ilustrēts uzbrukums Taivānai, arī 2,5 miljonu iedzīvotāju galvaspilsētai Taipejai salas ziemeļos. Jau pērn vasarā Ķīna nosūtīja desmitiem kara kuģu un lidmašīnu ūdeņos un gaisa telpā ap Taivānu, pastiprinot aktivitātes jūlijā un beidzot ar manevriem augustā. Attēlā redzami Ķīnas kuģu un lidmašīnu manevru maršruti ap Taivānas salu. Augustā notikušās mācības bija vērienīgākās vairāku gadu laikā. Saskaņā ar aplēsēm Ķīna Taivānas pretgaisa aizsardzības identifikācijas zonā pagājušajā gadā kara lidmašīnas iesūtīja vairāk nekā 1700 reižu. Augusta manevri sekoja pēc tā brīža ASV pārstāvju palātas spīkers Nensijas Pelosī vizītes Taivānā, viņai paziņojot, ka ar to tiek demonstrēta Vašingtonas apņemšanās atbalstīt Taivānu, kuru Ķīna uzskata par savas teritorijas daļu. Bet šomēnes notikušie manevri pēc Taivānas prezidentas Tsai Ing-venas vizītes ASV, kur viņa tikās ar Pelosī pēcteci pārstāvju palātas spīkera amatā Kevinu Makārtiju. Tas arī izsauc Pekinas nosodījumu Ķīnai, reaģējot ar militārajiem manevriem. Tas ir nopietns brīdinājums pret Taivānas neatkarības separātistu un ārējo spēku provokācijām, lai aizsargātu suverenitāti un teritoriālo vienotību. Rīgā tikāmies ar Taivānu pārstāvošās Taipejas misijas Latvijā un Igaunijā vadītāju Andrew Lee. Viņš atzīst, ka pēdējos gados draudi no Ķīnas ar vien pastiprinājušies un nevar izslēgt militāras invāzijas iespējamību jau tuvāko gadu laikā. Xi Jinping ir trešajā termiņā kā Ķīnas vadītājs, domā par savu mantojumu. Nākamie 5 līdz 10 gadi ir kritisks brīdis. Mums uzmanīgi jāvēro, jāstrādā kopā ar starptautisko sabiedrību. Mums vajag veicināt lielāku izpratni un atbalstu starptautiskajā sabiedrībā, īpaši no līdzīgi domājošām valstīm un demokrātiskajiem sabiedrotajiem. Daudz augstu amatpersonu un eksperti runā par iespējamību, par iespēju logu Ķīnai sākt pilnapmēra invāziju pret Taivānu. Kā maza valsts, salīdzinot ar Ķīnu, militārā spēka ziņā, gluži kā Baltijas valsts, mēs nevaram būt naivi. Mums jādara viss, lai sagatavotos sliktākajam scenārijam. Ko Taivāna dara, lai novērstu kara iespējamību? Redzam Ķīnas agresīvāku uzvedību un arī to, kas notiek Ukrainā. Krievijas iebrukums Ukrainā, kā Ķīnas un Putina valdība runā par to, kā abu divpusējām attiecībām nav ierobežojumu. Uz šī fona mums jābūt ļoti uzmanīgiem, kāda tam varētu būt ietekme uz ģeopolitisko lauku. Mēs uzskatām, ka ģeopolitiskais lauks ir mainījies diezgan dramatiski, īpaši pēc Krievijas invāzijas Ukrainā. Un Ķīna tagad taisa jaunu kņādu Taivānas šaurumā, arī Dienvidu Ķīnas jūrā. Mums ir sens teiciens. Kad lūpu vairs nav, kā gan lai zobi nejūt vēsumu? Šis teiciens acīm redzot attiecināts uz jautājumu par rietumvalstu nostāju un atbalstu šajā jautājumā neseno Francijas prezidenta Emmanuela Macrona izteikumu kontekstā. Pēc nesenās vizītes Ķīnā, kur viņu sagaidīja silta uzņemšana, atpakaļ ceļā Macrons paziņoja, ka Eiropai jāveido pašai sava politika attiecībā uz Taivānu, lai izvairītos no sekošanas Vašingtonai, Pekinas un Taipejas strīdā, un ka Eiropa riskē tikt ierauta svešās krīzēs. Ķīna šos komentārus novērtēja atzinīgi, bet citur tiek kritizēti, dažiem pat apsūdzot Makronu par piesliešanos Ķīnai, un Taivānā uzņemti bažīgi. Lai mazinātu bažas, Francija uz Taivānu tuvākajā laikā sūta 2 delegācijas. Bet Ķīnas invāzija Taivānā un karš nozīmētu jaunu smagu triecienu globālajai ekonomikai un recesiju reģionā esošo svarīgo tirdzniecības ceļu dēļ, īpaši ņemot vērā, ka Taivāna ir galvenā mikročipu ražotāja pasaulē.